Ieva, kā es gribēju iet atpakaļ uz skolu, beidzot es varu satikt savus draugus. Godīgi sakot, es arī esmu diezgan laimīga skola sākās, ir jau pagājusi vesela nedēļa. Nu, šī nedēļa sanāca baigi īstā, jo nu, skola sākās vēl trešdienā. Bet es esmu laimīga, godīgi sakot. Es esmu jaunā klasē, man ir jauns sastāvs, mēs esam jauni draugi, mums ir jauns klasesbiedrens, jauna klasesbiedre, būs baigi pašais gads jums. Mēs jums novēlam desiniekus šajā gadā. Novēlam jums pēc iespējas mazāk konsultācijas, pēc iespējas mazāk darbi, kuri jums ir jāpāraksta. Kārtīgi mācamies šajā gadā. Neuztaisim tādu momentu, kur mums tāds, šogad es plānoju mācīties, jo mēs visi zinām, ka mēs vienam pateikt, ka mēs plānojam mācīties, un loģiski, ka mēs tomēr nemācīsimies. Nevis plāno, bet mācies. Vai ne? Godīgi sakot, man šī vasara ļoti patika. Nevis tā karstuma vai no garā brīvu laika, bet no tām atmiņām, ko es veidoju šajā vasarā. Jā. Es gan ar daudz draudzinēm izgāju laukā, es veidoju jaunus draugus, es gan izbaudīju kaut kādas interesantas sajūtas, gan es pabraukāju vēl vairāk pa Latvijas, pavadīju daudz laiku kopā ar ģimeni, un vienkārši bija vienkārši produktīva un fantastiska vasara. Vispār, es esmu laimīgs to, kā vasara vispār iesākās. Mēs vasaras sākumā izdomājām, ka mēs laivosim, un mēs laivojām pa Salacu. Vienkārši fantastisks brauciens. Mums ir plānots, cik? 12 km. Ja mums bija plānots izbraukt kaut 13 km. Mēs pāršāvām bāru strīpā. Jā, visu laiku mēs bijās tur pie kaut kādiem jau 20 km bijām ļoti noguruši. Es tā, mamu, kad mēs būsim klāt vēl vienu stundiņu? Jā, visu laiku kaut kāds 3 stundas tā. Jā, mēs gadījumā, tad, kad mamma teica, oj, vēl vienu stundiņu, mēs toņi būsim galamērķi. Mēs jau sen bijām pārbraukuši pāri tai vietai. Es tik teicu. Teicu, ka mums aizvien kaut kur iegriezties, bet tomēr, pat ja mēs, godīgi sakot, mūsu ģimene nav baigi tādi laivotāji. Mēs neesam, pat ja mēs esam diezgan aktīvi ģimene, mēs joprojām tādos laivu braucienos, ir īpaši mēs ar Emiju, mēs šausmīgi čīkstam un vaidam, ka oj, mēs šo nevaram izdarīt, bet ja tu domā, ka tu nevari nobraukt kaut 30 km ar laivu, tad tu kļūdies, jo mums ar Emīlu pat strīdoties un vienkārši kašķējoties tādā vienā laivu braucienā, iegāžoties ūdenī zem kaut kāda koka. Tur vēl mums bija jākārpa kaut kādām niedrēm, tur bija vienkārši kaut liels haos, mums bija jāapgāž vesela laiva, mums bija jānostipē vairākās vietās, jo mēs vienkārši grūstījāmies vienu pusi un mēs, lūk, tas laiva brauciens bija interesants, noteikti paliks atmiņā visu dzīvi. Bet mēs tiešām pārvarējām šo slinkumu un mēs nobraucām gandrīz 30 km, kas tiešām ir. Tas ir liels skaitlis priekš cilvēkiem, kur īsti daudz nelaivo. Pēc vēl, mēs kaut ko traku un interesantu vasaras beigās izdarījām. Lūk, tie, kur zin, man vasaras beigās ir dzimšanas diena. Un es vienkārši konstanti runāju par dažādām lietām, kādām ekstrēmām interesantām lietām, ko es gribētu izdarīt. Bet loģiski, ka man vecāki neļaus darīt šīs ekstrēmās lietas, kādām vienkārši random dienā. Tāpēc Emils bija pierunājis vecākus, ka viņš atļaus mani aizvest un pārsteigt vienā interesantā piedzīvojumā. Skatāmies! Atceries, pirms 3 gadiem tu gribēji savu vēlēšanās uz zērļa. Liekt ar gumiju? Jā. Šeit mēs esam. Es liekšu ar gumiju. Tu liekši ar gumiju. Tu liekši? Nē. Tu liekši, jo tā bija tev vēlēšanās. Tu mani atved, lai es liekt ar gumiju, un tu pats neliekas. Jā. Aiziet. Trīs gadus atpakaļ, ja jūs daži vēl nezināt, mēs bijām šeit un mēs braucām ar zērgli. Un Ieva iebļāvās un ievēlējās, ka viņa grib lekt ar gumiju. Un Ievai neļāva, Ievai bija, varbūt to bija 9, jā, pirms 3 gadiem vecāki teļātu loģiski 9 gados. Nevienam, es domāju, neļautu, bet nu, tagad pagājuši 3 gadi.
Lūdzu. Godīgi sakot, iztās baigi augstu. Ok, tu esi pateikšu. Iztās augstāk nekā liekas. Pagad nē, liekas augstāk nekā ir. Ko? Jo var sakot, tikko atbrauc atpakaļ cilvēku, kuri lido ar zērgli un brauc ar vagoniņu. Tad, laikam, izbrauks vēl daži cilvēki, un tad 6:45 esam mēs. Es cenšos pielaust brāli, vai viņš grib lekt. Emil, tu gribi lekt? Nē. Sasaprot viņa atbildi. Es tā mazā māsa, kura grib visu kaut ko darīt. Un viņam tur ir kaut kā man jāatvinās pakaļ, lai es neizdaru kaut kādas stūdības. Jā. Jau. Cik tur ir gadu? 12. Nā, tu arī esi manā vecumā. Paldies! Tā, tu esi te bijusi? Ar zērgli vai to vagoniņu? Nē. Pirmo reizi? Pirmo reizi, jā. Lai kur gan jau nebūtu, vienmēr atradīs draudzenes. Okay, tad tandēm klausās savu labāko scenāriju. Tad pienāks jūsu kārta, pie kājām tiks pieķēta gumija. Diemžēl uz abiem vienu gumiju, tā bija jūsu izvēle. Un pie vidukļa tiks piestiprināta drošības banti, arī uz abiem vienu. Jūs jau zināt, kāpēc. Tad, kad tas ir izdarīts, jūs uzdevums nākat pie durvīm, nostājieties ar sānu pret izeju, ar seju viens pret otru. Viens otru apķerat, un tā, ka esat gatavi, tad vienkārši caur sānu gāžaties ārā. Kamēr krītat lejā, kamēr šūpojaties, tikmēr viens otru turat. Tad, kad šūpošanās beidzās, palaižam viens otru vaļā, sameklējam drošības bandu un mēģinam bišķiņ pievilkties uz augšu. Tad, kad jūs to izdarīsiet, mēs nobrauksim krastā, nolaidīsim lejā. Jūs tur mūsu cilvēks sagaidīs, atāķēs, ja vajadzēs samīļos un palaidīs brīvībā. Vai ir kādi jautājumi pa lekšanu? Nav, lieliski. Tad Jā, šie tās. Tad kopējas info visiem par mantām. Ja ir mantas, tad pirms savu lēcienu iedodat mums, un pēc savu lēcienu savus mantas dabūsiet lejā. Ir kaut kas? Jā, nu tad jā, nolaidīsim lejā uzreiz. Juristē esi, ko? Nē. Jā. Nē. Vietnieks. Vietnieks, jā? Ok. Tā nav nekā? Nē. Tad papras viņai, vai kabats tukšs ir? Kabats tukšs? Un vai video? Jā. Un vai video gribēs? Video gribēs? Jā. No, kāpēc tu neatbildi mums? Viņa gribēs. Ko tad? Video. Jā, kabats? Viņa ir tukšs. Lieliski. Sāku pārdomāt. Par kabatām video vai par video? Par visu! Laikam ar nākamā arī... Jā, tu nākamā. Viss labi. Tā jau neviena dzīkša, nezinu, tā jau bīga jau. Viss būs labi, bīga tev. Nu, forši. Mēs tā tieši pa vidu. Viņš neskatās pat. Lidlāju. Rekrēti. Skatās. Nu, pieies. Viņš redzēs. Ieklēksies, viņš jau redzēs. Jā, pamanīs. Tā mums piedzienu varbūt visi dzirdēs. Jā, bļaukot, gribēja bļaukot. Es tad nevarēšu tev gumiju pieeķēt. Rokas asa. Ak, nē. Ak, jā. Okei. Atceries masku noņemt. Jā, oh, pareizi. Tā,
Traki. Ņem nost. Elpa, nu gaisa filtru ņem nost. Nu smuki noņem, kurš šitā filmēsies. Nu, bērni. Nu, taisa liels acis, vēl nav kamera ieslēgta. Jā? Tagad var taisīt liels acis. Stiķi. Au, es sāku nožēlot šito. Jā, pavēlu. Man vajag šito darīt obligāti, man nav izvēles. Protams, ka tev nav izvēles. Izgau pār. Atvadu vārdu. Tā, nākošajā dzīvē. Vēl te? Man var izgrūst. Kāds tas būs? Skaršulies? Kā te? Sarēs skaršulies. Kāds man sajūtas? Sajūtas vienkārši fantastiskas. Pirmkārt, es gribu uzslavēt instruktorus, jo viņi tur vagoniņā, tur bija trīs instruktori, un viņi visai konstantā aizsīk kaut kāds jokus. Un tas tā kā, es nedēļuši, ka mūs iedrošināja, bet visus mēs pasmējāmies, mēs aizlēcām ar to gumiju. Visi tur vagoniņā ir ļoti jauki, mēs tur visi pasmējāmies, mums tur bija ko darīt, kamēr mēs gaidījām savu kārtu. Mēs varējām, lai kad gribējām, godīgi sakot, ja tu gribi, lai tev izgrūž ārā, tev izgrūdīs ārā. Bet foršāk teica, ka foršāk labāk, ka pats izlec. Jā, bet es saprastu, ka ja es pati gribētu lekt, tad es, ne, tā kā, ja es pati izlektu, tad es vienkārši atkāptos, vai es kaut ko tur samudžinātos, vai kaut ko tur sabītos. Bet man vienkārši būtiski izgrūd. Man vienkārši izgrūda laukā, tāpēc es nevarēju no nekā atkāpties un jā, es lidoju. Godīgi sakot, man patika. Es slaktu vēl vienreiz, vēl vienreiz. Žēl, ka tu neizleci, tad tiešām vajadzēja izlikt, tā ir tā viena lieta, kas... Pašās beigās nožāloju. Jā, tā ir tāda viena lieta, kas noteikti ir jāizdara. Kā domā, mēs kaut ko vēl dullāku šo sezonu varētu izdarīt? Nu tikai varētu. Mēs arī izdarīsim noteikti kaut ko dullāku. Visu sezonu priekšā. Mums daudz laika. Esam darīt, ko mēs gribam. Nu, izņemot lektoru izpletni vai braukt mašīnu vai ne. Vai ne daudz ko, bet nu, mums ir daudz iespējas un mums tās ir jāizmanto. Ir jūtīgi padomā par to, ka ir pagājis jau vesela nedēļa no šī skolas semestra. Okay, varbūt šī īsti neskaidās kā vesela skolas nedēļa, jo mēs gājām uz skolu reāli tikai dažas dienas. Kaut kas trīs. Un pirmā diena bija reāli svinīgā. Ja tu zini mani personiski un ja tu esi redzējis manu somu, tad tu zini, ka manā somā var sakrāties absolūti jebkas. Un ja es saku jebkas, es domāju reāli jebkas. Manā somā ir bijuši sākot lietas no Lego, ko mani mazie brāļi tur bija iemetuši, līdz minionu mantiņām, līdz pat savam pledam iebāst manā somā. Nu, lūk, tāpēc es gribu padalīties ar lietām, kas sakrājušies manā skolas somā pa veselu nedēļu vai dažām dienām. Šī skolas soma ir mana vecā skolas soma, ko es dabūju Sportlandā. Ko es īstenībā dabūju Sportland kampaņā. Ja kas. Viņa ir kaut 3 gadi. Man ļoti patīk šitā mugursoma, viņa ir ārtuma vienkārši. Ok, pirmā lieta mums ir nostāvējis ūdens skaistā termosiņā. Šis ir jauns šeit termosiņš, skot jauns models. Es nezinu, man viņš patīk, viņš ir vienkārši, viņu vienkārši atskrūvēt. Idejiski tur vienkārši jāuzspiež tā poga un tu var dzert, bet es nemāku apieties ar tādām lietām. Tāpēc vienkārši atskrūvē un dzer. Sāksim ar visu vienkāršāko lietu. Zīmīte. Matemātika, matemātika, sports, datorika, bioloģija, vēl viena bioloģija un audzināšana. Kurš to blociņu dabūja? Oh, viņš ir no protocentra. Tas ir Igaunijā. Baigi forši tāda vieta. Tad mums ir grāmata. Es varbūt izskatos kā tāds cilvēks, kurš īsti nelasa grāmatas, bet man patīk lasīt grāmatas. Tā ir Sun Tzu, The Art of War. Brīns šī grāmata, es tikusi kaut kādā līdz, kad ir 40. Lapai. Nākamā lieta ir mana personīgā kladīte. Šī ir mana nevis dienas grāmata, bet vienkārši kladīte, kur es rakstu, skicēju, zīmēju
un daram vienkārši kaut kāds random lietas. Pašlaik šajā kladītē man vienkārši ierakstīts Ievas Bok, Ievas grāmatiņa. Un es sazīmēju, ko staurinīšu. Redzat? Es īsta māksliniece. Es tā ļoti vienkārši kladīts un es pat uzskicēšu to ten skeletu rociņu. Šis ir mans brāļa vecais skicas bloks. Emīls Ķiģelis. No piektās klases. Trīs gadi. Un te ir vienkārši fejiņas, ko es sazīmējusi. Redzat? Man ļoti labi sanāk zīmēt. Man nepatīk šitā fejiņa. Redzi? Fejiņas. Un tad ir vienkārši... Te es uzzīmēju torti, kādu es gribēju uz dzimšanas dienu. Es uztaisīju arī ļoti līdzīgi torti. Tad mums ir divas reāli svarīgas lietas. Šitā biezā matemātikas grāmata. 7. Klasē es esmu veca tagad. Nē, joks, nē, es veca, bet šitā 7. Klases matemātikas grāmata. Un tad mums ir bioloģijas grāmata, kur man bija... Šitās abas divas grāmatas ir no piektdienas stundām. Es zinu, tas bija ļoti interesanti, bet skatieties, ko Emīls jums interesanti ir sagatavojis. Skatāmies. Vai jūs zinājāt, ka 1961. Gada 31. Oktobrī pasaulē tika uzspridzināta pasaules stiprākā bumba, kuras nosaukums ir Cari bomba? Tā eksplodēja 4 km augstumā virs zemes, un eksplozijas jauda sasniedza 58 megatonnas. Ticiet man, tas ir pietiekami daudz, lai iznīcinātu pilsētu, valsti vai pat veselu kontinentu. Eksplozijas rezultātā tā saucamā kodolsēne pacēlās vesels 67 km augstumā, bet seismiskais vilnis vesels 3 reizes apskrēja apkārt zemeslodei. Kā rezultātā par šo sprādzienu jau zināja pēc vienas stundas katras zemeslodes iedzīvotājs. Bet tagad iedomājieties, kas notiktu, ja pa īstam sāktos kodolkarš. Dotajā mirklī pasaulē ir gan arī 16 tūkstoši kodolēdiņu. Tie visi kopā iznīcinātu mūsu planētu. Pat viena kodolraķete ir spējīga iznīcināt visu dzīvību 35 km radiusā. Piemēram, bumba, kura tika nomesta uz Hirošimu, nogalināja, ieklausieties, 140 tūkstoši cilvēku. Tas bija pagājušajā gadsimta vidū. Un jāatzīst, ka mūsdienu kodolieroči ir daudz stiprāki, un upuru skaits visā pasaulē būtu mērojams miljardos. Pēc kodolbumbas eksplozijas būs radiācija, no kuras pēc pāris mēnešiem nomirtu tikpat daudz cilvēku, cik nomira sprādzienā. Sprādzieni zemes atmosfērā paceltu lielu daudzumu putekļu, un saules gaisma vispār vairs netiktu cauri, daļ tā sāktos kodolziema. Temperatūra noslīdētu līdz pat mīnus 50 grādiem, kas iznīcinātu visu lauksaimniecību. Dzīvi palikušie cilvēki dzīvotu īstā apokalipsas pasaulē. Ūdens un augsne būtu saindēti, kā rezultātā cilvēkiem būtu jādzīvo 150 metru dziļā pazemē. Tagad jūs saprotiet, kāpēc tiek būvēti kodola bunkuri. Paaugstinātās radiācijas rezultātā cilvēkiem sāktos organismu mutācijas. Lai nenomirtu no bada, cilvēki sāktu piekopt kanibālismu. Vienvārds sakot, dzīve pārvērstos īstā ellē. Respektīvi, ko mēs secinām? Kodolkarš ir pats sliktākais, ko mēs cilvēki varētu pieļaut. Jā, loģiski, pēc vairākiem miljoniem gadu. Protams, zemeslode atkopsies, bet mēs cilvēki paliktu tikai kādas jaunas dzīvības formas atmiņās. Tāpēc visi kopā sakam karam nē. Wow, tas bija tik iespaidīgi un tajā pašā laikā tik bailīgi. Es kaut ko tādu negribētu piedzīvot. Neuztraucies, dzīvē viskas notiek. Galvenais būtu tikai mierīgam. Mierīgam, tādā situācijā mierīgam. Tādā situācijā ir tikai panika, nemiers, uztraukums, haos un kaut nesaprašanās. Nu, tagad iedomāsimies situāciju. Mums 72 stundas ir jāizdzīvo ārpus mūsu komforta zonas. Piemēram, mežā. Mežā? Au, mēs esam mežā. Tas burvis. Jā, un šeit arī būs neliela nodarbība. Tūlīt mēs sapratīsim par visām lietām, kuras mums ir vajadzīgs prieks izdzīvošanas. Bet pirms tam, Ieva, es tev gribu pajautāt, kuras trīs lietas tu ņemsi līdzi savu mugursomā? Izdzīvošanā? Jā. Telefonu, maku
un, sazinu, ūdeni, jā, ūdeni. Vispār, Ieva, tava doma ir pareiza, bet ko tu darītu, ja tev vajadzētu izdzīvot ilgāk nekā 3 diennaktis un ja tavi ūdens krājumi izbeigtos? Es laikam sāktu panikot, es vienkārši uztrauktos, es nezinu. Nomierinies un atceries, tu esi mierīga, ja tu esi gatava. Gribi būt gatava? Jā, loģiski. Ķer somu un aiziet! Ārkārtas situācija ir svarīga, lai tev līdz būtu dokumenti pasi vai ID, skaidra nauda, jo bankas karta var nedarboties, pierakstu blociņš ar svarīgiem telefonu numariem un pildspalva un portatīvais rādio, lai varat dzirdēt svarīgus paziņojumus. Vai var tajā vietā izmantot mobilo telefonu? Jā, protams. Ņem līdzi pārtiku, kas nebojājas, piemēram, konservas vai žavātus augļus. Ņem arī kabatas nazi, krūzīt un karoti, arī sausā spirta plītiņa tev noderēs, un neaizmirsti arī ūdeni, ūdens filtru un dezinfekcijas tabletes. Ieva, cik daudz ūdens jāizdzer viens dienas laikā? Timlēti? Pareizi. Atceries, ka visa elektrotehnika izlādējas, pēc līdz vienmēr jāpaņem lādētājs, powerbankas, baterijas, akumulatori. Tie noderēs. Ņem līdzi arī sārkociņas, šķiltavas, sveces un kabatas lukturīti. Noteikti padomā par siltām drēbēm un apaviem. Apģērba rezerves ir vajadzīgs, ja tās samirst lietus gadījumā. Un noteikti ņem līdzi siltu sagu vai guļamaisu, turistu paklājiņu un telti. Nu, un tas viss? Nē. Vēl līdzi paņem diegu, adatu, šķēres un līmlenti. Tev noderēs arī dvielis, tolets papīrs, dezinfekcijas līdzeklis un ziepes. Ja lieto brilles, ņem līdzi arī rezerves pāri, kā arī zāles, kuras lieto ikdienā. Un, protams, liec somā pirmās palīdzības aptieciņu. Emīl, liels paldies par informāciju. Tagad esmu mierīga, ja esmu gatava. Redzi, nekā sarežģīta nemaz nav. Bet es gribētu, lai šo visu informāciju zinātu un apgūtu visi Latvijas skolēni. Un labā ziņa ir tāda, ka jau no 2024. Gada valsts aizsardzības mācība tiks iekļauta visu Latvijas vidusskolu mācību programmā. Latvijas aizsardzības ministrija ir izstrādājis ļoti noderīgu bukletu par rīcību pirmajās 3 krīzes situācijas dienās. Pagaid, bet vai tad nepietiek ar to, ka mūsu mamma un tēti zina par visu to informāciju? Tas ir tikai mīts. Patiesība ir tāda, ka mums bērniem un jauniešiem arī jāiemācas aizstāvēt gan sevi, gan citus. Un ko tad nozīmē būt īsti gatavam? Tas nozīmē vienoties ar tuviniekiem par konkrētu plānu krīzes situācijā, sagatavot ūdeni, pārtiku un pirmās nepieciešamības preces nedēļai, spēt īsā laikā salikt ārkārtas gadījumu somu un zināt mammas un tēta un operatīvo dienestu numurus no galvas. Ieva, tu atceries mammas un tēta telefonu numurus no galvas? Jā, un tu? Malāce, es arī. Mierīgs jau gatavs. Mierīgs jau gatavs. Skaidrs kāds lietas. Jāslēpjas. Jā, labi, ejam. Labi. Es esmu gursam, tu bez tam viņu nesīsi. Labi.